Ar zelta sudraba un bronzas medaļām, atzinībām un pateicībām valsts mēroga sacensībās lepojas Lielvārdes novada sportisti. Šī darba sezona apstiprinājusi novada populārākā sporta veida titulu – tas ir floorballs. Divas pirmās un viena trešā vieta Latvijas bērnu un jauniešu čempionātā. Dalība pasaules izlasē un, protams, augstākais sasniegums – Latvijas čempiona tituls floorballa komandē Lielvārde. Tāpēc, kā nelielu pateicību, es jums gribu pasniegt šo četru. Pie apbalvotajiem nokļuvušas 70 novada pašvaldības pateicības, tomēr sportistu ir krietni vairāk. Individuāli un komandās novada godu pārstāvējuši 150 censoņi, kuri maija nogalē tikās pasākumā Lielvārdes sporta laureāts. Nu, jāsaka tā, laikam olimpiskais gads tāpēc tik ražīgs. Jā. Un arī šiem sportistiem, kaut arī olimpiāda ir vasarā, liela olimpiāda, nu, viņiem arī ļoti liels plēvs laiks. Un, ja es tā vērtētu uz 100% skalā, nu, tā es saku kādi, nu, kādi pa 80% esam izpildījuši, lai tie 20 vēl paliek turpāk nākotnē. Iegūtas vietas arī vieglatlētikā, dambritē un tenisā, austrumu cīņu veidos, motosportā un basketbolā. Pamatā jau tās pamata kodols ir viens un tas pats, jā. Bet jā, ir nācis klās, nācis šīs tehniskie sporta veidi, kas nebija iepriekšējos gads. Austrumu cīņas nostiprinās savu, kā saka, līmeni, jā, noturi, jā. Un patīkam, ka tie sporta, kas ir, jā, viņi nezaudē šīs te vietas. Šogad Lielvārdes vārds izskanēs pasaules mērogā. Ar ģimenes un trenera Ulda Kurzemnieka atbalstu šovasar uz paraolimpiskajām spēlēm Londonā dosies kaibalietis Edgars. Uz diplomu ir rakstīts Edgaram Kļaviņam par Londonas olimpisko spēļu normatīvu izpildīšanu un augstajiem sasniegumiem vieglatlētikā. Tagad sāku vairāk ar lieliem sportistiem runāties, es saprotu, ko nozīmē tikt uz olimpiādi. Un tagad, kad es oficiāli kvalificējos, man patiesībā bija tā, ka man likās, nu tam jābūt, jo tas nevarēja nebūt, jo tur darbs bija ieguldīts tāds. Un es treniņos katru reizi lec pār normatīvam pusmetru, tā kā, nu, plus mīnus, tā kā tam vajadzēja būt. Tas bija tāds, tas nebija negaidīts, tas bija tāds kāpjošs un ar darbu ieguldīts. Edgars par panākumu atslēgu dēvē savu raksturīgo vēlmi cīnīties. Šobrīd līdz startam vēl stundām ilgi treniņi, rutīnas un fiziskā noguruma pārvarēšana. Sportists cer uz vietu pirmajā sešiniekā. Ja sportists neteiktu, ka es negribu medaļu, teiktu, nu, tas nebūtu normāli. Protams, ka es gribu medaļu, bet man treneris saka, Edžiņ, pagaidi tev mierīgi pa pakāpienam. Ja? Un tad arī tagad, es domāju, tā mierīgi. Bez kaut kādiem liekiem stresiem. Es vienkārši gribu labi nosartēt tā, lai nevienam nav kauns pa mani, lai pašam nav kauns, lai treners varbūt lepnis. Vai gada laikā Lielvārdes sporta nozara attīstījusies? Sporta dzīves kūrētāji nešauboties saka jā. Par to liecina jaunu sportistu skaits un rezultāti. Lielvārdieši var lepoties ar pozitīvām izmaiņām abās kategorijās. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.